Apsveic vēlreiz. Man ir prieks, ka man ir sava zeme, man ir sava tauta. Es priecājos par šiem svētkiem. Tu tur patiek kādam blakus stāvošam un palaižamies bērnus uz bērnu skoliņu, ja? Lai viņi var iet, tāpēc es gribēju, lai šī himna ir tomēr kopā ar viņiem. Es vakar jautāju savam mazdēlam, tu zini, kāda ir Latvijas himna? Un viņš man sāka dziedāt, abara mazmēta sāka dziedāt šo dziesmu, šo himnu, ja? Un zināju vārdus, un man tas liels prieks ir. Mums ir jāmāc bērniem uzvesties un jāmāc šī himna, jāmāc izprast, kas tas ir. Un mēs to varam iemācīt tikai un vienīgi tad, ja mēs paši varam viņiem pastāstīt, nevis teikt, palasi internetā. Bet tev pašam kaut kas jāzina, un tev pašam jāstāst, lai tu būtu īstens vecāks. Ja? Amen. Es gribu šodien turpināt nedaudz šajā sakarā, šajā dienā, es gribu palasīt, turpināt par mūsu nedaudz šajā, nu, es neko nerunāšu tur no Dieva vārdu par mūsu tautu, bet es lasīšu tev par to, kas ir noticis jau. Ieklausies, te ir kāds, kas krieviski runā, kas nesaprot, mans vīrs viņš sapratīs tāpat. Ja? Tātad, es jums palasīšu. Tātad, mēs zinām, mēs lasījām par to, ka mūs ir īpaši tauta, mēs lasījām šo grāmatu, es gribu palasīt tālāk. Šī ir brīnišķīga grāmata, un es domāju, ka es otrdien būšu Rīgā, ka es sarunāšu un dabūšu vairāk šīs grāmatas. Ja? Tā ir unikāla grāmata. Es domāju, ka varētu būt pat nākamais kaut kas, varbūt šis cilvēks varētu izdot vēl kaut ko. Šo redzējumu, vēstures redzējumu no kristiešu viedokļas ļoti interesanti. Tad mēs zinām, kad bija Valmiera muižo, bija grāvs Cincendorfs, un es par to turpināšu lasīt. Tātad. Dievs, tad sākums ir no Lūkas evaņģelija 3:8. Dievs spēja no šiem akmeņiem radīt Ābrahamam bērnus. Un Jeremijas grāmata 31:33. Es iedēstīšu savu bauslību viņos pašos, es to rakstīšu viņu sirdīs, un es būšu viņu Dievs, un tie būs mana tauta. Un pēc šiem skaistiem vārdiem no Jeremijas grāmatas sākās stāsts par mūsu tautu. Grāvs von Cincendorfs, jo bija pavisam citā pasaules malā, bet vidzemes plāns, tas bija tas, kad šeit jāatnes Dievs, viņa bija runājis, daudz bija bijušas atklāsmes, es tur to iepriekš šodien nelasīšu. Tur bija daudz atklāsmes, kad Latvijā būs liela atmoda, bet pagaidām tur nebija nekas latvieši smējās. Viņa smējās, viņa ņirgājas par vācu Dievu. Un tad šis plāns bija tomēr palicis īstenot, nu, viņš bija palicis tomēr, viņš centās īstenot. Līdzīgi kā Noas būvēja šķirstu, arī vidzemē lielā paļāvībā notika visai iespaidīgi tehniskie sagatavošanas darbi. Ieklausies, viņa bija atklāsme, viņa tehniski tam sekoja. Tas tāpatās, ka mums bija atklāsme par zupas virtu, un ko mēs darījām, mēs tehniski tam sekojām. Mēs sākam vākt naudu, mums nebija ne nauda, ne saprašana, nekas nebija, bet mēs gājām tajā iekšā. Un tieši to pašu faktiski arī darīja Kristus, kad viņš atnesa pasaulē glābšanu. Tad te ir cilvēks, kas ir nozīmēts no Dieva atnesa Latvijai glābšanu. Un kas tie rakstīts? Tātad, ko viņi darīja? Henkļūtieši pirka īpašumus, būvēja nepieciešamās ēkas, gatavoja dziesmu grāmatu, jaunu latviešu bībeles izdevumu un tam līdzīgi, gaidot, kad šie trauki sāks kalpot savam mērķim.
dvēseļu glābšanai un Dievam godu, un Dieva godam. Lai atceramies, ka visas darbības galvenais mērķis bija latviešus padarīt par Dieva tautu. Ja domās, nu šie cilvēki uzņēmās atbildību par to. Bija gana daudz pravietojumu, ka latviešu dzimcilvēkiem ir jātop ļoti pagodinātiem ar Dieva svēto garu. Un izrādījās, ka šī galvenā mērķa sasniegšanā henkļūtiešu misijas stratēģija guva panākumus. Ledus latviešu sirdīs pret henkļūtisku brāļiem sāka kust. Tie arvien biežāk iemācījās runāt latviešu valodā, jo projām ikdienas muižas darbos bija turpat, kur latvieši. Latvieši pamazām sāka ieklausīties, kas neparastajiem vācas brāļiem ir tik svarīgs sakāms. Bet padomēt, cik ilgs laiks bija pagājis, kamēr latvieši sāka uzticēties. Kāds pazemīgas pacietības gars bija henkļūtiešos, jo latvieši sākumā viņus nevien ignorēja, bet dažkārt pat paņirca par viņiem un tos apcēla. Henkļūtiešu vēsts bija tāda, ka Jēzus Kristus ir nācis pie pilnīgi visiem cilvēkiem, ka Dieva dēls pie krusta mocījās arī par latviešu grēkiem, lai tos no grēka varas atbrīvotu. Tātad glābēja nopelns un uzvara attiecās uz visiem cilvēkiem, arī uz zemnieku tautē piederīgām personām. 1738. Gadā sākās pirmo latviešu atgriešanās uz savu dzīvi un savu dzīvi nodošana Jēzum Kristum. Atceries šo gadu, tas īpašs gads, ja, kad nu, dzīves Dievs atnāca latviešu tautā. Tas nebija 13. 12. Gadsimts, kad krustneši bija, ja? Tad viņi ignorēja. Tā laika brāļu draudzes tehnoloģijā to sauca par modināšanu. 12. Maijā Jēzu Kristu pieņēma pirmais latvietis, Valmiermužas kalējs Ķīšu Pēteris. Pie viņa smēdē atnāca henkļūtis brāldis Bunterbarts un sarunas gaitā pastāstīja, ka lielais sāpju vīrs, jeb Kristus, nācis pie grēciniekiem ar tiem kopā ēdis un visus aicinājis pie sevis. Par tālāko Ķīšu Pēteris raksta savā dzīves stāstā. Manas važas nokrita, akmens, ko pats nespēju pakustināt, pats nokrita no manas sirds nost. Tie bija lieli prieki, kad moku jēriņa asins plūda caur manu sirdi. Vasaras nogalē darbības uzsāka skolotāju seminārs, kas bija brāļu draudzes vidzemes plānā, tad tajā glābšanas plānā. Lai ģenerālienes Hallertes vārdiem runājot, latviešiem būtu, kas siltu sirdi sludina Kristu. 1738. Gada 23. augustā mācība iestāde sāka strādāt. Pirmie studenti bija daži latviešu zemnieku semināristi no apkārtējām muižām. No apkārtas muižām. Drīz semināristu skaits diezgan strauji palielinājās, un seminārs kļuva par otru garīgās atmodas dzirkseles vietu. Uz semināru tika nosūtīts arī Kaugurmuižas Šķesteru Pēteris, kuram bija gana nebēdnīga daudzoņa slava. Tiešām interesanti, ka ņemot vērā viņa vecumu, kāpēc muiškunga izvēle krita uz viņu, bet lai nu kā, Pēterim bija lemts kļūt par ievērojumu latviešu brāļu draudzes vīru. Strādājot mežā, Šķesteru Pēteris guva traumu, laikam iecita sev kājā. Nu viņš bija spiest gulēt gultā un atradās pastāvīgā vecbrāļu aprūpē. Arī Šķesteru Pēteris sirds neizturēja un salūza Kristus mīlestības priekšā. Šī dvēseles modināšana notika 1730. Gada decembrī. 1739. Gada sākumā jau bija daži modinātie latvieši. Kristiāns Dāvids modināja tos regulāri publicēt atsevišķās latviešu sapulcēs. Pirmie astoņi, kuri sanāca uz latviešu saiešanu zvaigznes dienā Jērakaunā, bija Šķestera Pēteris ar saviem radiem. Sapratu, viens Šķesteris dzīvo Usmā mūs, ja? Es viens Šķesteris zinu. Viņš ir Usmas pagastam. Bijušais priekšsēdētājs, tādu uzvārdu es vienu cilvēku zinu. Pirms lieldienām pulku sadalīja pa dzimumiem. Tāpat pirms lieldienām henkļūtieši kopā ar latviešiem noturēja pirmo mīlestības mielestu. Tas bija ļoti nozīmīgi, jo latvieši arvien vairāk caur asarām saprata, ka Kristus mīlestības gaismā viņi apspiestā un atstumtā grūdieņu tauta ir Dieva sirdī vienādi dārgā citiem ļaudīm. Kaut gan jau bija sākusies latviešu atmoda, jeb mošanās, tomēr par galveno zemes atmodas eksplozijas momentu uzskata 1739. Gada vasaras svētku svinību dienas. Vidzemē sāka masveidā notikt vārdos grūti aprakstāmas vēl nebijušas brīnumainas lietas. Vasaras svētku galvenā saiešana notika zem klajas debes diakonāta priekšā, jo telpas bija par šauru. Notika tas, ko aprakstīt un saprast ir neiespējami, ja pats neesi piedzīvojis kaut ko vismaz attāli līdzīgu.
Pār šiem cilvēkiem Gaujaskrastā atvērās Dieva valstības debesis, no kurām pār cilvēku dvēselēm izlies svētais gars. Vecbrālis Buntenbarts to apraksta vienkārši. Šī gada vasaras svētki bija īpašas žēlastības dienas. No šī brīža daudzi modinātie skaita savu apžēlošanas laiku. Pašā dziļākajā verdzības bedrē bija sācies svētagara žēlastības un cilvēku pārvēršanas darbs. Jo viņi, nu, tā bija dzimbūtniecija, tāpēc tas tumšais laiks neminēts. Tas eksplozīvi sākās un ilgi neatslāba. Šis latviešiem bija un ir svētuma svētums. Kā debesis atvērās un tautā ienāca uzvarētāju ticības spars un pašas debesis. Turpmāko pāris gadu notikumi ir neticami. Tie risinājās tik spraigi, ka no citas, kā no citas realitātes. Salīdzinājumā ar avotiem par citiem vēsturiskiem notikumiem ziņu par latviešu brāļu draudzes atmodas norisi un tās dažādajām izpausmēm ir ļoti daudz. Tie ir henthūtiešu ziņojumi, sarakstis, latviešu pašu rakstītie avotu izmeklēšanas komisiju protokolu un citi. Šajos vēstures dokumentos aprakstīti notikumi, sarunas, dažkārt ļoti emocionālas, aizkustinošas, neticamas liecības. Šīs grāmatas mērķis ir nevis aprakstīt pašu atmodu, bet parādīt tās vietu latviešu kopējā vēsturē. Tāpēc ne detalizēti, bet tikai vispārējās līnijās ieskicēsim atmodas notikumus un to gaitu. Ar katru dienu garīgais sakustinājums pletās plašumā, ar katru dienu atmodināto skaits viņveidīgi pieauga. Uz Valmieras svēto kalnu, ja, to Jēra kalnu, ja, sāka plūst latviešu zemnieku no dažādām vietām. Es tagad visu nenosaukšu tās muižas. Mācītājs Zilmanis liecina, Valmieras apedus tika īsā laikā apgriezts kājām gaisā un pārvērsts. Atmodas iesaukumā latviešos bija izteikta grēknožēles fāze. Grēknožēles fāze. Laika biedra liecība teica, visa zeme vaid par grēkiem. Valmieras apkārtnē gandrīz viss caur uz lauka, mežā, muižā, visur bija dzirdama šņukstēšana un raudāšana. Par laiku, kas pavadīts bezbēdībā, nievājot pestītāju mīlestību. Tāpat notika tuvākajās draudzēs. Ir kaut kas neiedomājams, ka smagums, netaisnība, grēki, kuri gadsimtos sakrājušies, nospieda latviešu dvēseles, ar visu dziļi noslēpto sāpi, neticami lielā spēkā, sparā nāca laukā caur asarām, raudām, šņukstiem, kliekšanu, pat zaudējot samaņu. Visas šīs sāpes tika paceltas dvēseles kliedzienos pie Kristus krusta, un Jēzus to visu piedeva, ar savām asinīm šķīstīdams nožēlnieku dvēseles tos dziedinādams. Vienlaikus šīs slavas, arī slavas dziesmas Dievam skanēja visur. Uz lauka laiderā ganos cilvēki spontāni pulcējās, lai teiktu Dievu un sludinātu viņa vārdu. Jau drīz šajos atmodas apvidos cietumi un dzertuves bija jātaisa ciet, jo tie kļuva bezjēdzīgi. Ir daudz aizkustinošu gadījumu, piemēram, kad zemnieki kaunēdamies nesa kungiem adot agrākos gados kādas no muižas piesavinātas lietas. Arī pašiem kungiem bieži bez asarām uz to bija grūti noskatīties. Tā bija liecība par morāles un tikuma atjaunošanu. Ko svētais gars spēja izdarīt cilvēkā? Jebkuru sprādzienu ir grūti statistiski aprakstīt un analizēt. Dažādos avotos minēts, ka 1740. Gada atmodināto latviešu jau bija apmēram 5000. Tāpat kurš var saskaitīt tās asaras, kas izraudātas par divu mīlestību uz latviešiem, kuru beidzot Henhūtes brāļi tiem atklājuši. Ārsts Kriegensteins 1732. Gada 23. Jūnijā vēstulē rakstīja, uguns ir nokritusi no debesīm un sirdis, kad tām sludina krustu deg, tā ir liela atmoda. Tur rakstīja dakteris. Tas nebija kaut kāds muļķīts vai kaut kāds dumšs cilvēks, ja? Latviešu atmodē ir viena ļoti specifiska iezīme. Tāpat kā citās garīgu atmodu norisēs, to veidoja personīga atgriešanās pie Kristus un savas dzīves likšana Dieva rokās. Unikālais, bet latviešiem ļoti būtiskais aspekts bija atmodas kolektīvais raksturs. Gan individuālais, gan nacionālais atmodas aspekts latviešiem bija līdzvērtīgi svarīgs. Tik tiešām aizkustinoši. Cilvēki priecājas, ka Jēzus Kristus ir latviešu Dievs. Ka nu latvieši vairs nav sērdieņi, bet tiem ir, tā teikt, pārstāvniecība pie visaugstākā.
Kas tad nu, galu galā bija tā vēsts, kas uzrunāja, kuri bija tie vārdi, kas tieši trāpīja latviešu sirdī, ka tie vairs nespēja pretī turēties. Ieklausieties, Jēzus Kristus, Dieva dēls, ir latviešu pestītājs. Tieši tā caur nacionālo tika pie individuālā tālūk. Agrāk Kristus bija latvieši, bet viņi nedomāja, ka tiem ir kāds savstarpēja saistība. Nu šim latviešu pestītājiem viņi pieķērās ar neticamu spēku un mīlestību, ko pa laikam mēdz apzīmēt arī ar fanātismu. Tā pieķērās, ka vairs nelaidās vaļā ilgāk nekā gadsimtu. Tā arī bija svētības bāze latviešu izaugsmē, par tādu nāciju, kas dara godu cilvēcei. Viena no galvenajām latviešu atmodas himnām bija ar pārveidotiem Lutera dziesmas vārdiem, kur zemnieku mutēs skanēja. Nu nāc tu latju pestītājs, ko mums Dievs ir dāvinājis. Šis ir jāpatur vērā, domājot par tālāko brāļu draudzes attīstību, jo nacionālais aspekts latviešu henkūtiešu kustībā vienmēr bija būtisks. Šādi raugoties uz atmodas izpausmē varam izvirzīt hipotēzi, ka te ir redzams Eiropas nacionālais identitātes formēšanās procesu agrīns paraugs. Pārsteidzoši, ka pašiem, esot notikumu virpuļu epicentrā, latvieši labi zināja skaidrot notiekošo un dotam teoloģisku vērtējumu. Tie latvieši, kuri regulāri pulcējās sapulcēs, bija nešaubīgi pārliecināti, ka laiks ir piepildījies. Šis ir latviešu un pestītāju kāzu svinības. Citi teica, ka tas ir saderināšanās laiks. Pēc būtības atšķirības nav. Latvieši kā draudze sola uzticību Kristum, un tas savukārt ienāk latviešu likteņos. 1740. Gadā seminārā jau mācījās ap 100 latviešu jaunekļu, daži arī no Zemgales un Kurzemes. Tā paša gada vasarā iespaidīga atmoda sākās bērnu un jauniešu vidū. Viņi nāca kopā, lai teiktu un slavētu Dievu. Bieži tas notika spontāni. Bērni sludināja arī saviem vecākiem. Kā tas notika? Lai ilustrējam ar vienu no daudziem vēlākajos izmeklēšanas protokolos lasāmajām ziņām, kur atstāstīts kāds gadījums no Mūrmuižas zemnieku dzīves. Mājas tevs pēris savu meitu par to, ka viņa skraida uz visādām blēņām, uz ko meitene caur asarām tēvam sacījusi, ka miesu gan viņam ir varas sist, bet dvēsele tik un tā pieder Jēzum. Arī tāda izskatās piedzimšana no augšienas. Bērnu vidū izauga skaista tradīcija. Jaungada svētku saiešanās atdod sevi Jēzum par jaungada dāvanu. Mums tad ir vislielākā dāvana tāds pasākums, it kā no Amerikas. Ja? Mums ir bijis savs pasākums, saproties kaut kādā. Mēs par to nezinām. Mēs arī dāvanas saņemam no Amerikas un taisam šos pasākumus, bet tas ir senas latviešu pasākums, latviešu parašu jau sena. Gaujas krastos tiešām risinājās garu, skurbinoši, nepieredzēti notikumi, bet būtu labi neaizmirst, ka Latvijā ir vēl viena latviešu atmodas upe, tā ir Daugava. Lielākās latviešu atmodas te notika Pārdaugavā un Čekavas draudzē, galvenokārt Doles salā. Viens no galvenajiem Rīgas apkārtnes latviešu henkūtiešu vadītājiem bija 18. Gadsimta visbagātākais latvietis Jānis Steinhauers. Rīgas henkļūtiešu iesaistījās arī Vicemes lauku brāļu draudzes darbībā. Nedaudz vēlāk, sākot ap 40. Gadu, arī brāļu draudzes starptautiskajā apritē piedaloties sinodēs Rietuma Eiropā, pērkot zemes brāļu draudzes apmetnē Pensilvānijā, Ziemeļamerikā un citur. Īsā laikā spontāni un ātri ievērojama daļa latviešu cilvēku tika it kā nomainīti, pārvērsti. Nomainīti un pārvērsti. Strauji mainījās viņu vērtību sistēma, morāles kodeks, skatījums uz pasauli, pat enerģētiski tie bija kļuvuši citādāki. Kas bija noticis? Īsā atbilde ir tāda, ka ar latviešiem notika tas, uz ko Jēzus aicināja Nikodēmu. Tev jāpiedzims no augšienes. Caur grēknožēlu latvieši garīgi sacitas saites, kuras to iekšējo cilvēku un domāšanas veidu turēja saistīt uz pasaules vērtību un loģikas režģos, tos bezcerīgi un nežēlīgi verdzinot.
No tā viņa atteicās, lai iekļautos Dieva ģimenē, kur valda cits gars un cita likumība. Latviešos tika nomainīts it kā būtības kodols. Datoru valodā runājot, daļa tautas tika pārinstalēta un restartēta jaunā programmatūrā, kura saucas Dieva valstība. Īpašais ir tieši tas, ka tas bija kolektīvs akts latvieši, arī kā tauta sevi atdeva Kristum. Mums, kuriem vairumā nav šādas plašas un īpašas svētā gara nonākšanas pieredzes, patiesībā ir grūti aptvert tos notikumus visā to bagātībā. Gluži tāpat kā apustuļu darbos, mēs gan vārdus par svēto gara izliešanu izlasām. Tos labi saprotam, bet tie arī paliek ierobežoti tikai prāta līmenī, jo šāda veida svētā gara darbības un spēka izpausmes visbiežāk vēl nav piedzīvotas. Var pat teikt, ka nomainījās latviešu enerģetiskais fons, atmodinātie dzīvoja citā spēka laukā. Ļoti uzskatāms un plaši dokumentēts piemērs. Pēc smaga nedēļas darba, sestdienas vakaros, simtiem cilvēku ar kājām devās uz Jērakalnu Valmierā. Jau agrā svētdienas rītā ap 4-5 savās saiešanās viņi sāka dziedāt. 4-5, dzirdat? No rīta, tas no vakarā. No rīta. Tad viņi sāka dziedāt un teikt radītāju un pestītāju. Tad daļa devās uz dievkalpojumu, pēc tam atkal saiešana un ceļš uz mājām. Pirmdienas rītā, pēc otras nakts gājuma atgriezušies, tie pat taisno devās pie smagajiem darbiem. Pie tam, kā liecina neviens vien muižnieks, šie, kas divas naktis nebija gulējuši un bija ēduši mazāk, strādājuši labāk par tiem, kuri bija palikuši mājās, atpūtušies un labi pēduši. Pārsteidzoši, ka tas nebija dažu nedēļu vai mēnešu periods, bet tas ilga gadiem. Šos cilvēkus sauca par nakts gājējiem. Vairums vienā virzienā nogāja ap 25-30 km. No Trikātas, Smiltenes, Raunas, Ārēšu, Cēsu, Burtnieku draudzēm ir atsevišķas liecības par cilvēkiem, kuri nogājuši 60 km. Nakts gājēji satikušies grupiņās, jeb pulkos un nakts melnumā iedami dziedājuši savas brāļu dziesmas. Kā īpaši mīļas nakts gājēju dziesmas uzsvērtas nāstu Latviju pestītais un nāciet kopā bēdu ļaudis. Nu, es tādu dziesmas nezinu, bet nu, tāds ir bijušas. Latvija ir garīgi, ļoti bagāta valsts, jo mūsu mantojums ietver ārkārtīgi daudz un nepārprotamu liecību par Dieva svētā gara darbību latviešos. Šis ir mūsu spēka potenciāls. Vēl ir daudz liecību par agrāk nekad nepieredzētām lietām, nepārprotamiem brīnumiem, gan kolektīvi, gan individuāli piedzīvotiem. Arī katrs atgriešanās stāsts ir unikāls brīnums. Maza daļa no tiem zem 200 glabājas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā. Šie daži gadi, 1739. līdz 1743. tas ir 4 gadi, ja? 4 gadi, bija neparastākie Latvijas vēsturē. Mēs zinām, ka Kristus 3 gados viss izdarīja, Latvijā 4 gados. Ja? Viss kustējās, šķīda zibeņi, pravietojami, aprēvums, kolektīvas sajūsma, pat ekstāze. Cilvēki bija spēku pārpilni, bērni, sievietes, vīrieši, jaunieši, asaras, nožēlas vaidi, morāles un tikuma nomaiņa, sajūsma, pilnīgi cita realitāte. Kas notika? Latvieši tika savienoti ar Kristu, kā zars tauta tika uzpotēta pie dzīvības koka. Tāpēc šīs milzīgās kaislības – tauta tika apaugļota ar Dieva garu. Galīgā mierā un klusumā bērns netiek ieņemts tikai, nu, tikai kapos ir kārtība, miers un klusums. Nu, tāpēc viņi gavilēja. Tāpēc tas ir normāli, ka tu draudzēji gavilē, ka tu esi skaļš. Mūsu leteņi, kad satika īsto Dievu, viņi to darīja tāpatās. Tur nebija īpaši klusuma. Latvieši no zemes cilvēkiem kļuva par debesu cilvēkiem. Tauta savā sejā sāka nes debesu atspulgu. Skatoties latviešos, varēja redzēt Kristu. Pravietojumi un apsolījumi piepildījās. No akmeņiem tika radīta svēta priesteru tauta. Kas no šīs sēklas izaugs? Nu, par to tālāk viņš šeit runā savā vārdā. Tad
Lai cik paradoksāli nebūtu, pirmās latviešu nacionālās organizācijas uzbūve bija nevis vienkārši, bet ļoti sarežģīta. Vairāk nekā 100 gadu laikā dažādu iekšēju un ārēju apstākļu vajāšanu dēļ notika daudz organizatorisku reformu, tomēr organizācijas uzbūves pamata principi saglabājās nemainīgi, tādēļ neiedzināsimies, nu, vajās tās visās tās lietās, ja, bet uzreiz viņš iet klāt tām lietām. 1740. Gadā sākās dziļāk atmodināto latviešu organizatoriska struktūrnēšana. Tad, nu, kaut kāda struktūra radās, viņam bija ļoti daudz. Latviešu brāļu draudzes struktūra līdz tās spēka no rietam 19. Gadsimta otrajā pusē allaž bijusi daudz dimensionāla. Un pamati šai neformālās kustības uzbūvē tika likti Jērakaunā. Atmodinātie latvieši tika dalīti koros, jeb kārtās. Kori ir kārtas, saprotiet? Jeb kārtās ar saviem priekšniekiem un vietniekiem. Tā ka koris nav tikai dziedāšana, koris bija kārtība dievnamā. Kārtas bija vīriem, sievām, precētiem, neprecētiem, jauniešiem, jaunietiem, bērniem. Vienlaikus daudzas tika dalīta apžēlotajos, atmodinātajos un aizkustinātajos. Vēlākos gados ieviesās dalījuma izredzētajos, aicinātajos un gaidītajos. Arī sajiešanu sapulces bija trīsdaļīgas, bet beigās palika vien izredzētie, kuri bija attiecīgās sajiešanas garīgie līderi. No tēva jeb sacītāju vidus tika izvirzīti pārstāvji maspulku komparencei, nesaprot, kas tas ir vārds, konferencei. Šīs bija pārnovadu struktūras, kurās reģionāli organizēja un vadīja latviešu brāļu draudzes darbību. Struktūrāli augstākais punkts bija tētiņi, kuru vadīja maspulkus. Brāļu draudze, mūsdienu valodā runājot, nebija atvērta tipa organizācija. Tajā nebūt nebija viegli iestāties, jo dalībai tajā bija augsti morāli, ētiskie kritērija. Brāļi garīgi sargāja savu dzīvo akmeņu, svēto un izredzēto draudzi. Un kurš katrs nedrīkstē kā par svētvietas saiešanas slieksni. Tātad, nu, draudz nama, ja? Ieiešana katrā nākamajā kopībā notika īpašā uzņemšanas kārtībā. Seno latviešu dzīvē tie bija ierindojami starp mūža svarīgākiem notikumiem. Uzņemšana notika reti, augstākais dažas reizes gadā. Kārtām bija savi garīgie vadītāji, un kuri citas starpā organizēja ļoti populārus svētkus, kārtu svētkus. Nu, tad šoreiz mums ir koru svētkus, ja? Kārtu svētkus. Tās bija plašas pārreģionālas sadraudzības tikšanās reizes ar savas brāļu draudzes kārtas locekļiem. Kārtu svētkus centās svinēt vasarās, kad var gulēt laukā, jo māsas un brāļi te mēdz ierasties no lieliem attālumiem. Šis tiešām ir tikai ātrs, garām skrejošs ieskats organizatoriskajā izkārtojumā, kas sevi pierādīja kā ļoti veiksmīgu un dzīvot spējīgu arī vajāšanas apstākļos. Ļoti nozīmīgs aspekts brāļu draudzes darbībā bija neparastais lēmumu pieņemšanas veids. Tas notika pēc apustuļu parauga, lozējot. No šeit arī šis vārds latviešu valodā – loze, loziņš, lozungs. Būtiskie lēmumi tika pieņemti tikai šādā veidā, lūdzot svētā gara vadību un velkot loziņu. Tad lozi. Sākuma periodā šādā veidā noteica arī amatpersonas. Vēlāk, ja nebija vienprātības kādā jautājumā vilka lozi ar trīs atbilžu variantiem – jā, nē, tukša loze. Tas nozīmē, ka atbilde vēl netiek dota. Nevienprātības gadījumā tētiņi vilka lozes, piemēram, noskarot, vai kādam pārim būs laulāties vai nē, iedomājies. Vai jāgaida. Saiešanas līderiem bija milzīga garīgā autoritāte sev tautiešu vidū. Kaut arī šī sazarotā struktūra izveidojas ļoti ātri, tomēr tas nenotika uzreiz. Vecbrāļi atmodinātos sadalīja savstarpējās uzticības grupiņās sveces tīrīšanai. Sveces tīrīšana nozīmē dvēseles izkopšanu. Tas ir mājas grupiņa šodien laikam būtu, ja? Un tā tālāk, es te visu nelasīšu, bet vienmēr sakot, tas galvenais, ko gribēju pateikt no šīs nodaļas, vēl ir pāris rindkops. Lai nu kā, tomēr pāris, tad te ir teikts tā, tas ir laikam, es kaut kur pat tā pārlicu pāri. Garīgais skarums latviešu tautas ciešanām un trakajiem likteņiem
pēc brāļu draudzes laikmetā, jo tad bija ļoti liels vajāšanas. Dieva spēkus latvieši vairs neprot lietot. Un Velns to ir izdarījis, un Velns izdarīs visu, lai pati brāļu draudze būtu bez spēka. Vien kā sena pasaka stāsta par pagātnes dīvainīšiem, vai vēl labāk, lai to pavisam aizmirstu. Tā gandrīz ir noticis. Ļaunais savas stratēģijas, terpjot visādās ideoloģijās un neskaitāmajos ismos, veido simtgadu periodos. Lai nu kā, tomēr paspējām, latviešu dzimtcilvēki pasaulē sevi bija pieteikuši, ka atsevišķu, patstāvīgi organizētu cilvēces daļu ar savām interesēm un mērķiem. Un mērķis viņiem ir viss skaistākais, lai nāk tava valstība. Jā, tieši šos vārdus pēc būtības droši varam saukt par pirmo latviešu konstitūciju. Latvieši sevi sāka redzēt kā tādus, kuri paši veido šo pasauli un vēsturi. Radās pašcieņa un pašapziņa, ka tas, kas pie viņiem un ar viņiem notiek, ir nozīmīgi. Citādāk nevar izskairot latviešu brāļu draudzes 20 gadus svētku svinības 1762. Gadā. Šo nozīmīgo gadskārtu latvieši kaut arī pagrīdes apstākļos iespējami plaši atzīmēja un pateicās Dievam par savu draudzi. Noslēgumā jāapraksta pats nozīmīgākais, ko brāļu draudzes stāts nesa. Tas ir jau minētais karaliskais zieds, saiešanas sistēma. Tā bija tieši svētā gara izveidota dzīva struktūra. Saiešana ir gan ēka, gan cilvēku kopums, gan atsevišķa sapulce. Tas tik tiešām ir dzīves Dieva nams. Grūti pateikt, cik Vidzemē pavisam bija saiešana namu, jo tie darbojas ilgā laika posmā, vairāk nekā 200 gadus. Bieži to status bija nelegāls un ir daļai legāls. Šī un citu apstākļu dēļ pa laikā mainījās saiešu namu atrašanās vietas un tā tālāk. Tā ir tālāk, ka es negribu lasīt, tad jā, tas tālāk būs. Ko es gribu pateikt? Es domāju, ka tu pēc šo te, ko tu dzirdēji, jā, tu vari pateikt, ka tu esi īpašs Dievam. Šo grāmatu lasot, vienkārši, nu, tu lasi tādas lietas, jā, ko tu nekad neesi lasījis vēsturi. Tas bija viss slēpts, sevišķi padomu laikos, jā. Un es domāju, tie, kas zina mūsu draudzes 25 gadu ceļu Latvijā, Aleksejā, nu, dibinātās draudzes, es varu pateikt, ka viņš arī ir savu veidu henkrūtietis, kas ir sūtīts uz Latviju. Es tagad visu tās vietas šeit neatzīmē, patreiz, bet es kaut kur izrakstīšu laukā. Tur ir lietas, par kurām Aleksejs mums ir sludinājis un teicis. Viņš jau nezināja, ka mūsu zemē kaut kas tāds ir bijis, ka tādu pravietojumi bijuši, ka tādas gaidas no šiem gadiem vēl tautai joprojām ir iekšā vismaz ticīgajiem. Viņš to nezināja, bet viņš ir atvest uz šejieni, lai atjaunotu šo kārtu sistēmu, kārtu svētkus un tamlīdzīgi. Ja? Kas tie bija? Tie templi svētki. Tas ir šis te Dāvida templa pielūksmes forma. Mēs esam īpaši tauti, kurā Dievs to ir garīgi atklājis. Un mūsos tas ir sācies, un tas notiek. Un paskaties, kādas trakas lietas ir bijušas. Ja? Kad cilvēki atklāt šņukstējuši, raudājuši. Un nevis vienkārši tāpēc, ka kāds pielauž tev aiziet uz Dievnām. Bet tas ir reāli šis izmaiņas atnāca. Tāpēc es, kad mēs runājam, es saku, ja tu reāli nemaini savu dzīvi, ja tu nemaini savu raksturu, tu kaut kur esi pazaudējis Kristu. Tu kaut kur, jo viņš ir visu laiku to darīt. Var pazaudēt viņu arī, ja? Tas tā nav. Man šeit bija jautājums arī, kāpēc vajag iet draudzē? Mēs šeit bijām, mums bija mācības, un mēs runājam par to. Draudze ir vajadzīga. Tas ir dievišs veidojums, lai varētu īpaša vide, kurā Dieva gars strādā, kurā cilvēki mainās, viņi piedzimst un pieaug. Un ja tev nav draudzes, tu nevar pieaugt. Tu var piedzimt, bet tu nevar pieaugt. Bet tas ir vajadzīgs. Un tad jau, kā mēs runājam, piedzimst bērns, mēs izmetām uz ielas, lai viņš raug pats. Mēs viņš tā nedarām. Pareizi. Mums ir vajadzīga vieta viņam, speciāli gatava vieta, kur viņš augs. Un Dievs arī sagatavojas vietas, un tās ir draudzes. Draudzi vajag. Un Dievs nāks pakaļ draudzei, nevis atsevišķiem cilvēkiem. Ja? Un būt draudzē reizēm nav tik viegli arī. Ja? Bet redzam, ka šeit cilvēki, viņi tiecās, būt kopā, viņiem gars bija atklājis kaut ko vairāk, nekā mēs vienkārši lasām Bībelē. Bet viņš jau projām var atklāt, mēs varam teikt, Dievs, tu esi atklājis mūsu tēviem 200 atpakaļ.
Šīs brīnišķīgās lietas, lai tas nāk atkal uz šo zemi, saprot? Bet tikai mums katram jāpasaka, es esmu gatavs. Es esmu gatavs. Es to darīšu, labprāt. Kristus piedzīvo un šarī, viņš pateica, es to darīšu. Marija jau veltīs šo bērnu tam. Mēs varam bērnus veltīt arī daudz kam. Mums ir jāsaprot, kāpēc mēs viņus audzinām. Viņam varbūt liktenis no Dieva, varbūt vienkārši liktenis. Dažādi šis varbūt viss. Mēs esam īpaši tauti, kur Dievs ir ar īpašu mīlestību atnācis vistumšākajā laikā, dzimbūšanas laikā, kā mēs pagājušajā sēdē lasījām, ka varēja mūsu senčus, varēja barons iemainīt pret medības suni, vai pret kaut kādu, nezinu, jaunu mucu, vai vēl pret kaut ko. Un tu no rīta atmodies, tavs bērns tie paņemts projām, jo mednieks suni vajag. Medības suni jaunu vajag, iedomājies. Un tāda bija šis stāvoklis, cilvēki bija bezcerībā, bezizējā, neziņā. Viņam bija, kā mēs pagājušo svētdienu lasējām, šis Romas vergu status viņam bija. Tas ir šausmīgi. Un caur brāļu draudzēm, caur to, ka viņi kļuva izglītotāki, pašapziņa atnāca, tāda, nu, viņi apzinājās, ko viņi var, ko viņi grib. Un, kad Dievs viņus mīl, tas deva drosmi. Tas deva lielu drosmi. Un sākās neaprakstāmas lietas. Es te vēl kaut kur beigās redzēju vienu lietu. Interesanti, bet teicu par Valmieru, tas pēcvārdā laikam bija. Kad es pat nebija nekad iedomājusies, ka vārds Valmiera ir saistīts ar tādu vārdu salikumu. Valdīt mierīgi. Valdīt mierīgi. Nu, kaut kā tā, nu, tā, kas ir mieres? Mieres ir Dievs, es tev dod mieru. Ja, tā kā, nu, tās ir arī tāds īpašs lietas, es vēl nevaru atrast tagad tās vairāk tās rakstvietas no šīs grāmatas. Patieši jāsaka rakstvietas. Tā ir mūsu tautas vēsture, mūsu tautas savu veidu bībele tāda radīta. Ja, tātad, kā mēs, kā tauta tiekam piepoptēt klāt, tas ir kaut kas vienreizējs. Tas ir vienkārši kaut kas neaprakstāms. Ja? Un mums ir īpašs laiks patreiz dots. Jo mums arī patreiz mēs zinām, vismaz, nu, kristieši zina. Kad ir daudz apsolījumu. Ir daudz apsolījumu doti mūsu tautai, atkal par mūsu tautu. Ir dot daudzi cilvēki par šiem laikiem, kam ir kā šis tāds vēsais laiks ir atnācis kristietībā. Bija 90. Gadā, kad mums šeit bija traki, latvieši atkal vaidēja un nožēloja grēkus un mainījās un gāja uz dievnamiem un no šīs padomu verdzības, kad tika laukā, ja? Un mainījās, reāli mainījās. Mēs atceros, mums bija jaunajā paudze pie 500 tūkstošiem cilvēku, pat 6 tūkstoši esam sanācis kopā uz konferencēm. Nevarēja savākt. Ar vienādu sakot, manēža bija pilnīgi pārpildīta, tā, ka iekšā nevarēja tikt, saprot? Ja? Cilvēki vienkārši atgriezās. Protams, ka te ir tāds moments, kad daudzi nepieaudzina sevi, tad atkrīt atkal. Ja? Tas nav tā. Tev ir, es tagad pāriešu, mēs tā te iesim pie vakarēdienu. Ir divas fāzes cilvēka, viņš piedzimst no augšienas, ja? Viņš kristās, ar to viņš labprātīgi parāda, ka viņš pats ieiet tajā visā. Ja? Viņš to grib, viņš ieiet tajā. Viņš kristās, viņš pagremdējās, viņa nāve un augšām celšanās. Un tad ir nākamā fāze cilvēkam stāv priekšā turēties pie šī zara un nenokrist. Turēties pie viņa. Ja? Un tas ir tas laiks, ko mēs pavadām draudzē, ka mēs pavadām nepārtrauktā saiknē ar viņu. Jo ikdiena mums sit laukā no tā visa. Ikdiena sit laukā no visa tā. Vakarēdien šodien mums būs. Ja? Un nedaudz pāris vārdu par to, par vakarēdienu. Tad Kristus augšām celšanās. Tas ir mūsu kristietības veids pats centrs. Tas ir vislielākais prieks. Un man ir ļoti patīkami, ka mūsu tauta to ir piedzīvusi kaut kā, nu, tu dzirdēji, nu, kaut kā īpaši. Nu, kaut kā pavisam īpaši. Un tas nav tā, ka mēs stāstam citam, tas ir vēsturiski iegrāmatots, ja? Mēs vienkārši neesam lasījuši, mums jāsāk lasīt šī Indriķa stāsti, mums jāsāk lasīt tā laika vēsturiskie dokumenti, un tev pacelsies, varbūt tad beidzot mums pacelsies šīs gars augšā, latviešu brīvais gars pacelsies augšā, nevis tāpēc, lai dumpotos, bet tāpēc, lai pakļautos Dievam, vai ne? Un mūsu tauts dzīve mainīsies, ne tikai man un tava. Tad Kristus savā šajā augšām cēršanās momentā, viņš ir, tas ir prieks, viņš, tās ir svinības par uzvaru, par grēku un sātenu un nāvi.
Bet mēs zinām, pirms viņš gāja krustā, viņš aicināja savus mācekļus, savus sekotājus. Mēs varam teikt, ka Latvijā Dievs bija uztaisījis lielu, lielu pulku Jēzus sekotājus. Ātrā tempā pa 4 gadiem kaut kur. Ja? Un tas pēc tam gāja un lika lielus pamatus Latvijā še dzīvē ticībai. Tad pirms Jēzus tika nodots un krustās sīsts, viņš pavadīja vakar kopā ar saviem mācekļiem. Un viņš baudīja, mēs zinām, ka tas bija pirms pasā svētkiem. Viņš baudīja šo te mīlestu. Un tas bija kaut kas īpašs. Tas bija kaut kas īpašs. Un mēs zinām, kad arī šeit mūsu cilvēki nāk kopā, mēs lasām par mūsu šo te atmodas laiku. Cilvēki nāca kopā, viņi nāca no nezinu cikiem kilometriem, viņi dziedāja kopā, bet viņi arī kopā ēda, uzturējās kaut kādas dienas, viņi kopā gāja, viņi draudzējās arī. Ja? Viņi draudzējās, viņi bija kopā. Sekotāji, Jēzus sekotāji, viņi draudzējās arī. Ja? Bet viņš uzstatīja tajā vakarā kaut ko īpašu. Un tas bija svētais vakarēdienis. Nu, vismār to reizēm arī sauc, ka mēs zinām citās draudzēs sauc par sakramentu, ja? Tas ir sakraments. Tad tas ir moments, kad priesteris it kā pārvērš maizi par Kristus miesu un vīnu un Kristus asinīm. Par Kristus, un mēs varam teikt, ka tas ir kaut kas, tas ir atkal kaut kas noslēpums, kaut kas īpašs, cilvēks var pārvērsties, un tagad mēs zinām, ka mūsu tauta pārvērtās, ja, un tas ir laiku, mēs ar šo te sakramentu, ar šo te, ka mēs pieejam klāt, nu, un baudām šo maizi, un neraudzētu vīnu šajā gadījumā, ja tas ir sula, ja, tad mums būs šokar vakardienas, ja, man nekur pazudz, ir? Ir stā, tur stāja. Tātad, tas ir īpaši, mēs šajā brīdī, mēs it kā vēlreiz atceramies, ka mēs esam atdevuši savus dzīves Kristumu, un kad mēs esam kristījušies viņa nāvē, un šajā dienā mēs atceramies viņa nāvu, kāpēc? Un kāpēc viņš vispār ir miris? Mēs atceramies tajā brīdī, ka viņš teica, ka viņš atgriezīsies. Mēs atceramies to, ka mēs esam saistīti ar viņu. Šo saikni, mēs noturam vēlreiz šo saikni. Pirmajās draudzēs, apustuļu laikā, viņi ir rakstīts, es tagad visu tur nepārlasēšu, ja? Bet tur ir rakstīts, kad viņi to baudīja, praktiski iznāk, divās vietās ir rakstīts, ka pirmajās, viņi to baudīja pirmajās nedēļas dienās. Tas ir svētdienā, ja? Pirmā nedēļas diena ir svētdiena. Viņi baudīja to katru svētdienu. Viņi nāca kopā, viņi baudīja svētdienās. Kāpēc? Viņi vismaz reiz nedēļā centās atcerēties visā tajā burzmā, bet es teiktu pieder Kristu. Viņš ir manies viņā. Es šo saiku nelaižu vaļā. Jo padomēt, kādu brīnumu var notikt. Šie bija cilvēki, kas ticēja. Viss noteikti caur ticību. Parasts cilvēks tev pateiks ārpusē pasaulē, tu esi dumš, tu esi dulz, maizi un vīnu, nu kas tur ir tajā? Sabot, nevajag to uzņemt, ka tas ir kaut kas mistisks, un tāpēc tu viņam pieskatsies, kaut kas tev notiks. Notiks, ja tu ticēsi tam, ka tu pēc ar Kristumu. Ja tu gribēsi mainīties kopā ar Kristu, viņš tev dos šo spēku. Viņš tāpat tev nedos, ja tu negribi vispār nekā. Viņš tāpat, nu, viņš vispār neparādās tas spēks. Viņš jau pat ir tevi, bet viņš neparādās, jo tu negribi mainīties. Bet viņš to viss ir devis. Šo gaismu, lai atnāktu. Bet tur ir viena lieta. Šī nožēla jābūt un ticība Kristum. Un tāpēc es domāju, ka nu, nav īpaši, varbūt, gudri, ejot te visā dziļāk, ka mēs, teiksim, dodam šo te vakarēdienu arī no bērniem. Mēs varam iedot, bet tad tev jāizstās, viņam jāsaprot, ko viņš dara. Tas nav kaut kāds mistisks maizes gabaliņš, kas pats dara brīnumu. Brīnumu dara ticību. Un ja bērns vēl netic un nespēja ticēt, tad tava ticība pie viņa tam palīdzēs. Lai gan mēs zinām, ka bērna ticība reizēm ir lielāka par pieaugšo ticību. Nu, tur jāskatās, ja? Bet tas nav mistisks maizes gabaliņš, tas nav kaut kāda buršana, tas nav nekas tāds, nezinu, tev kāds, viņš nav pats par sevi tas maizes gabaliņš. Mēs vienkārši tā brīdī atceramies, ka mēs piederam Kristu, un viņš ir atdevis sev par mums, un viņš ir joprojām ar mums, un viņš nāks. Viņš nāks atpestīt mums ne tikai mūsu garu un dvēsi, bet arī miesu.
Būs šī augšām celšanās. Mēs it kā parādām, ka mēs ticam tas, kas ir apsolīts. Šajā reizē pirms, viņš ēd šo vakarēdienu pirms savas krustā sišanas. It kā varam teikt, ka viņš tā kā, nu, nākamajā dienā tā kā vajadzēja būt šim te, nu, tad to jēra, tur kāva un ēda. Viņš tiešā laikā viņš mira, bet viņš it kā iepriekš, viņš to pastāsta, un viņš tā kā pasaka, ka tas, ko viņš ir solījis, tas, kas par viņu ir teikts Jesajā un citās grāmatās, ka tas tagad notiks. Tas, ko viņš ir teicis mācekļiem, ko viņi nevarēs saprast, kas tas tāds uzpār ir, ka viņš mirs, viņš it kā šajā te vakarēdienā, viņš parāda, viņš it kā svin jau to. Viņš parāda to. Un tajā brīdī mācekļi varbūt īsti nesaprata, jo viņiem bija bieži jautājumi pie Kristus. Kā tu to domāji, to līdzību? Kas tas bija? Viņa nesaprata daudz ko. Faktiski to, ko Kristus runāja, varēja labāk saprast pēc viņa nāves. Bet tajā brīdī šie mācekļi vienkārši viņi pakļāvās. Viņi pakļāvās, viņi centās saprast, un viņi centās vienkārši akli ticēt Kristum, ko viņš saka tajā vakarā. Viņi svinēja nākamās dienas šo to upuru svētkus. Un mums šodien šie svētki, bet tāpēc tie ir tāds svētums draudzē. Tas nozīmē, ka mēs šajā reizē, mēs ne tikai ar Kristu atpakaļ savienājamies, bet arī savā starpā mēs parāda viņam, kā arī savā starpā mēs vienu maizi baudam, vienā vietā, mēs joprojām esam kopā, tā kā tu mūs esi salicis, un mēs gaidām tevi, un mēs ticam, ka tu esi ar mums, arī šeit ar svēto garu. Tas ir šis moments, kad mēs ticam, mēs parādām ar to, ka mēs ticam, kad viņš ir mūsu kungs, un kad mēs arī, tad arī savā starpā mīlam viens otru. Mēs mīlam viņu un mīlam savā starpā viens otru. Kad mēs kopā laužam šo maizi un dzeram šo jaunās derības vīnu, kas ir viņš pats Kristus. Tātad mēs atgriežamies atpakaļ pie visa tā, ko viņš mums ir devis caur savu pestīšanu. Mums ir kā jāpārdomā, kas tas ir bijis, ko viņš ir devis. Viņš devis ir brīvība, ko mēs te dziedam. Viņš ir devis mums dziedināšanu, kas ir viņa brūcēs. Viņa asinīs mums ir atpirkšana, mums ir atkal, mēs varam iet pie viņa un iet, un šis asinis mūs atpērk un atpērk un atpērk. Jo vēl ir laiks, šis žēlstības laiks. Bet mēs it kā svinam viņa atnākšanu jau. Tajā brīdī, kad tu ņem šo, tu saki, es ticu, ka viņš nāk. Es ticu, ka viņš būs. Es ticu, ka ir mūžība. Es ticu, ka es būšu kopā ar viņu. Es ticu, ka viņš ir mīris. Es ticu, ka viņš ir augšām cēlies. Es ticu, ka var izmainīties viss. Un šajā brīdī es jau šodien var teikt, tu arī pateikt, es ticu, ka tas notiks ar manu tautu. Tā ir vēstures notikumi. Es gribu, lai atkal notiek tas ar manu tautu. Un es jau dodu sevi. Es pateicos, ka tu esi mani saticis, ka tu esi mani atradis, jo bez tēva ziņas neviens nevar atnākt pie Kristus. Es esmu īpašs cilvēks, bet ne tāpēc lai lepotos. Un pie šī sakramenta nevar pieiet ar viltību. Tev tajā brīdī, kad tu ieviņam klāt, tev ir jānožēlo savu grēku. Kāpēc? Jo Kristus ir balts un tīrs. Tev ir jānožēlo pirms tu ej tur klāt. Tev tas nav jādara cilvēku dēļ. Tev nav arī lepni jānostājas. Es tagad tur vienam nevaru piedot, tagad es nepieskaršos. Zini, kāpēc ir dots žēlstības laiks? Un zini, kāpēc Kristus ir dots? Lai tu varētu tur pieklāt katru reizi, kad to lauž. Jo tev katru reizi dot iespēju nožēlot. Nevis palikt tajā savās dusmās, nevis palikt tajā savā aizvainojumā, nevis palikt tajā savā rūgtumā, bet nožēlot, jo tas ir tavs lēmums. Kristus to visu ir devis. Viņš ir iestādījis šo jauno vakarēdienu, šo saikni ar viņu, ar draudzi un ar debesīm. Viņš ir devis to mums. Un galvenais, viņš ar to mums arī it kā liek, ja tu gribi palikt kopā ar mani, viņš it kā saka, nožēlo to, kas ir bijis. To, ka tu kļūdies, Kristus to saprot, jo viņš ir dzīvojis šeit uz šīs zemes, viņš zina, cik ir grūti. Viņš zina šīs cilvēku attiecības, tas nav vienkārši. Viņš zina dažādas lietas, kā mums sirds sāp, viņš zina to. Tad viņš saka, atstāj to. Es palīdzēšu tev. Mācies atstāt to. Krati no šo veco cilvēka dabu. Es tev došu jaunu dabu. Jauna daba tev būs. Un mēs zinām, ka šis ir tāds piemērs. Tas ir tāds stiprinājums šī mazā sarkanā grāmatiņa mums. Lai Dievs dod viņiem vēl grāmatas par šo tēmu, par tādām tēmām. Mēs varam pacelties, ja dzimtbūšanā esoši cilvēki. Jūs atceraties, kā pagājušajā dienā es lasīju, kad tur pat barons paturēja šajā dzimtbūšanā, viņš pat paturēja sev pirmā vīrieša tiesības par līgavām. Tad iedomājies, kādas sāpes vispār vitējā tautā, jūs saprotaties, kas tur notikās. Viņš varēja nosīst, tur nekas nebija. Varēja bērnus paņemt, visu puti gribēja varēja darīt.
Un tādā tautā, lūk, tādā momentā, kad viņiem viss ir, nekam viņi netic, un arī, arī tam krust, arī tam kristum, ko atnesa krustneši, viņi neticēja. Ja? Un pēkšņi viņi nav īsto Dievu. Šai viss trakākā tumsā. Ja? Tāpēc es šodien tev ļoti lūdzu. Nu, šī ir tāda, nu, kam sakam, nu, mēs zinām, ka šī ir Latvijas proklamēšanas gadiena. Mēs esam latviešu tauta. Nu, proklamē sevi par jaunu savam Dievam. Savu dzīvi. Kaut kas īpaši, lai notiek šodien. Es palūgtu puišiem paņemt šo to, varbūt kāds varētu pie kaut ko varētu arī mēs, lai varam, lai nav tik. Arī varētu mūsu slavētāji pieiet mūsu instrumentiem. Šis ir īpašs laiks, īpaša diena. Jā, tā būs 18. vēl, bet tu atkal mēs šodien to darīsim, tāpat kā Kristus pirms tam to darīja. Šī ir īpaša diena, kad tu var attīrīties. Un lai tā ir katra svētdiena tev, kad tu var attīrīties. Bet tu var pieskaras tikai tas, ko šī Kristums sev atdevs, paties, bez viltus. Ja tu to neesi darījis, tu var to izdarīt. Nepieskaries tur, kamēr tu neesi izdarījis to. Nepieskaries tam. Es šodien mācīšu pēc mūsu pusdienām, es mācīšu tiem, kas mācās, es mācīšu vairāk par šo te svēto vakarēdienu. Tur ir daudz, ko runāt. Tas nav tāds īsts stāstiņš, kas var pastāstīt. Tas ir nopietni. Tas ir nopietni. Arī pieskapties ar liekuļotu sirdi, arī tas ir nopietni. To nevajag darīt liekuļot. Maini sev. Nožēlo. Tev ir laiks, tev vajag vienu pāris sekundes, lai izmainītu sevi. Blakus Kristum krustā karājās noziedznieks. Patiešām īsts noziedznieks. Bet viņš izdarīja to pāris minūtēs. Sekundēs. Tu, Kristus, teici, tu būsi ar mani. Tas ir mūsu lēmums. Mūsu lēmums sekot gaismai vai palikt tumsā. Vai palikt rūgtumā, kas tev faktiski sēd, arī tavu miesu sēd, tavu sirdi sēd, tev nepareiz lēmumi ir. Tu nepareiz darbojies, tu nepareiz liktenis dzīvē no atnāk. Dievs saka, ejam kopā. Ejam no sākuma. Dievs dod jaunu sākumu. Šajā pirmajā dienā, pirmajā nedēļas dienā atkal ir jauns sākums. Un es domāju, tas ir ļoti nopietni, ka viņi arī šie mūsu senči, viņi saprata šo te. Viņiem bija vienkārši izstāstīts tas. Viņi saprata to. Viņi nenāca uz draudzi, tāpēc, ka liek kāds. Viņi negāja uz draudzi, tāpēc, ka tas ir kaut kāda saieta vieta. Vai tu tur satiks kādu cilvēku? Nē, viņi gāja tikties ar Dievu. Viņi gāja mainīt savus likteņus. Viņi gāja prasīt lūgt palīdzību. Tajās lietās, ko tu nevar tikt pats galā. Viņi gāja pateikties par to, kas jau bija noticis. Viņi gāja gavilēt par to, ka ir tāda vieta un ka ir tāds Dievs, kas viņus mīl. Viņi gāja, domājies, 60 kilometrus, ja tā kājām uz kuldīgu tagad, ja domājies? Es nevaru iedomāties, godīgi sakot. Es pat uz ezelīšu nebūtu gatavu tur laikam tagad šodien dropināties projām. Tā bija ziedošanās pa īstam. Un Dievs aicina tajā atpakaļ. Es ticu to. Jaunai paudzē 25 gadu jubilēju. Es zinu, kas 25 gadus atpakaļ notika. Tas bija tāds nedaudz smaržas, es esmu redzējusi no tā. Es esmu redzējusi, kā cilvēki simtiem stāv un meklē Dievu patiešām, un viņi atgriežas pie Dievu patiešām. Un kā mēs skatījāmies mūsu doma laukumā, kā cilvēki, simtiem cilvēku, tūkstošiem stāvēja doma laukumā un sekojot, atkārtoja Aleksēja Ļdājeva krieviski teikto nožēlas lūkšanu. Un mums atnāca uzvara šai zemē bez asins izliešanas praktiski. Dievs var joprojām, ja mēs lūdzam. Ja mēs esam vienotībā arī. Lai mēs neesam tādi, kas saka, es ar to nevaru, es ar šito nevaru, es vēl kaut ko nesatikties. Jautājums ir viens, ko tu darīsi debesu valstībā? Tur visiem kopā jādzīvo. Un tur nedrīkst būt ne sāpju, ne asaru. Tātad mums ir jāiemācās būt kopā. Un mēs to varam. Mēs varam. Tāpēc, kad Dievs mums palīdz. Amen. Es domāju, tagad ir īstais laiks to paņemt savu upuru, kas ir arī viens no momentiem, no šiem noslēpumiem, kā atvērt debesis.
kā atvērt debesis. Tas, tas ir ticības jautājums. Tu var tam neticēt un nedarīt to. Tu var ticēt un darīt. Un es teicu, ka mūsu senči ļoti bija liela ziedotāja. Zini, kāpēc? Tos dievnams uzcelt, kas ir uzcelti. Un visu to izdarīt, ko viņi izdarīja, to nevar tā patās izdarīt. Saprot, to nevar, nu, no zila gaisa tas nenāca, ja? Un mēs gan zinām, kad Vidzemē tad bagātākais vīrs vadīja visu šo brāļu draudžu darbu. Viņš bija visbagātākais vīrs Latvijā. Lai šie vīri paceļās, vīri un sievas, bagāti, nebagāti, vienalga kādi. Bet tur ir vajadzīgs mūsu lūkšanas un mūsu ziedošanas. Ar kaut ko ir jāsāk. Un tu esi īstais. Halleluja, slāvēt. Mums varētu man slavētājs skait, ka kāds slavētājs arī kaut ko tur ir. Varbūt Oskar pamāja nedod. Halleluja, slāvēt. Mēs tev pateicamies par savu zemi. Mēs Tev pateicamies, kungs, par mūsu ģimenēm. Mēs Tev pateicamies, kungs, par mūsu dzīvēm. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu mums esi atgriezis pie sevis, ka Tev ir bijuši kādi cilvēki, kas ir paklausījuši Tavam prātam, kas ir bijuši ieinteresēti mūsu glābšanā, kungs. Ja mēs nevarējam glābties bez kādiem cilvēkiem, mēs Tev lūdzam, Tēvs, Jēzus vārdā, dod mums šo drosmīgo sirdi. Drosmīgo sirdi sludināt Tavu vārdu. Dod mums šo saprašanu, kā aiznest vārdu savai tautai. Jēzus vārdā mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par šiem brīnišķīgiem vārdiem, par šo grāmatu. Mēs Tev pateicamies par šo vīru, kas to visu ir izdarījis, kas ir centies, ir uzrakstījis, kas ir pētījis, meklējis, kas ceļ šodien varbūt mūsu tauta augšā vairāk, pat nekā Bībeles vārdi, jo cilvēks ir tā kā pazaudējis savas saknes, kungs. Mēs meklējam savas saknes pagānismā, bet mūsu tautas īstās saknes šeit. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mūsu tauta ir nožēlojusi. Šo pagānismu mūsu tauta ir nožēlojusi. Nepareizu dzīvi mūsu tauta ir uzsākusi jaunu skaistu dzīvi kopā ar Kristu. Mēs Tev pateicamies šodien. Mēs Tev pateicamies, kungs, par to, ka šīs draudžu atmodas laiks ir devis stingru pamatu mūsu tautai. Nākamajām visām lietām, kas notika vēlāk jau. Kas notika pēc tam, arī 18. novembrī, tam liels pamats tika ielikt 1738. gadā. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, arī šīs struktūras visas. Arī dažādas lietas, kā sajiet kopā, kā pieņemt lēmumus. Kungs, Tu esi ielicis par pamatu. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, kungs, šodien Jēzus vārdā. Par šo patiesības vārdu, kungs, kas nāk pie mums šodien šajā laikā un prasa no mums savus lēmumus. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, Jēzus vārdā. Mēs Tev slavējam šodien, mēs Tev pateicamies, ka mūsu rokās ir ko pienest Tev. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev pielūdzam Jēzus vārdā, lai mūsu upuri atver debesis. Kungs, lai Tavs atklāsmes un gudrības gars runā ar mums, lai šī svētā gara izbiešanās spēks nonāk atkal un atkal pār Latviju. Un mēs Tev pateicamies, Tēvs, par šīm Kurzemes lūkšanām, kas ļoti līdzinās Kurzemes šai Vidzemes atmodai. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par šīm apsolījumiem, ka Latvijā, šeit zemē pie jūras, šeit būs liela atmoda. Šī lielā svētā gara atmoda, mēs ticam Tam, kungs. Mēs ticam Tam, kungs, ka šeit jūras krastā, šeit arī sākas šī atmoda. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev atdodam Tev, lai šī atmoda sākas. Lai mēs varam sākt modināt savus brāļus un māsas, lai mēs varam modināt savus radus, savus bērnus, savus apkārtējos pazīstamos. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev slavējam, kungs, par šo atmodu, kas jau ir bijuši šeit zemē. Kungs, mēs Tev šodien sakam, šeit esmu, Kristu. Nāc un dari ar mani. Nāc un dari ar mani. Izmanto mani. Izmanto to, kas es esmu. Tu man esi radījis labiem darbiem. Tu esi radījis labiem darbiem. Tiem darbiem, kur Tēvs Tev sen ir atklājis. Kā Tu raksti Efeziešu grāmatā, mēs Tev lūdzam Jēzus vārdā. Ieved mūs šajos darbos. Ieved mūs šajā ceļā. Kristu, mēs turamies pie Tev šodien. Mēs dzīvam, kungs, neatkāpties no Tevis. Ar šo sakramentu, kungs. Mēs vēl turamies pie Tevis, lai mūsu ticība pieaug. Lai mūsu ticība pieaug, Jēzus vārdā. Mēs ticam Tam, ka tajā naktī, kad Tu sev nodevi, Tu devi mums pestīšanu. Mums ir mūsu tautē, mums ir mūsu bērni. Mēs Tev pateicamies, kungs. Mēs Tev slavējam par to. Mēs Tev lūdzam piedot par mūsu nepareizām lietām. Kungs, lai mainās mūsu vēsels, lai mainās mūsu darbi. Lai mainās mūsu dzīves kopā ar Tēvu. Mēs Tev pateicamies, mums ir dota iespēja
atstāt veco un uzsākt jaunu zemi. Turpināt to, mēs Tev pateicam. Mēs Tev slavējam, Kungs, par altāriem. Mūsu zemē, visā zemē, kur pielūdz Jēzu Kristu, kā šo vareno priestu, mēs Tev pateicam. Kungs, katrs, kungs, pie šī altāra, lai mainītos, lai mūsu zemi mainās. Mēs Tev pateicam, mēs Jēzus vārdā. Amen. Nāc un atdod savu upuru un viņam tev pakredi. Savā vietā mēs kopā baudīsim. Svētais Gars, lai Tavs gars iepild šo vietu. Katru sirdi. Kungs, stiprini mūs uz izmaiņām. Stiprini, Kungs, uz to, lai mūsu nami mainās, mūsu dzimtas mainās, mūsu bērni. Ar slavas dziesmēm, ar lūkšanām, ar pateicējumu. Viņš ir tas, kas var palīdzēt. Viņš to dara. Es gribu minēt 1. Korintošos 11. nodaļā, 23. 25. pantā minēto. Jo no tā kunga es esmu saņēmis, ko arī jums mācīju, tas ir Pāvils, ka tas kungs tenī naktī, kad tas tapa nodots, ņēma maizi, pateicās, pārlauza un sacīja, ņemiet ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to dariet mani pieminēdami. Tāpat arī biķeri pēc vakarēdiena un sacīja, šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs. To dariet, cik kārt jūs to dzerat, mani pieminēdami. Amen. To mēs arī, ko šodien darām. Mēs Tev pieminam savās sirdīs, savā apziņā, savā saprašanā. Un atsakāmies no visa, kas ir rūkts, kas ir tāds, kas tev ir nepatīkams. No visas tumsas atsakāmies. Tas, ka mūsos kaut kas ir bijis, Dievs saprot to. Tāpēc tieši Kristus sēž Tēvam pie labās rokas. Tieši Viņš to dara. Viņš bija cilvēku dēls arī. Viņš zina, kā ir. Ja viņš var palīdzēt, ja tikt laukā no visām tām lietām. Paldies Viņam par to visu. Es domāju, ka mēs šeit būtu ļoti vietā varēs nodziedāt mūsu zemi. Ja? Nākam nodziedāt varēs mūsu zemi, un to arī mēs divkalpojam beigsim.
Jā, pirms tam vēl varbūt, ka mēs varam arī vajadzības atnesīsim šurpo, jā? Tu esi ielicis vajadzības kaut ko piecību. Pirms tās dziesmas nodzied, vēl mēs atnesim arī šurpo vajadzības. Cik labi, ka Kristus ir, un viņš var mums šīs vajadzības atrisināt. Un lai jau mūsu ticība pieaugs, brīnumi pieaugs. Brīnumi pieaugs, ja mūsu ticība pieaugs tam, ka viņš var izcināt daudz ko. Protams, ka tas nebūs bez tavas ziņas, tas nebūs bez cilvēku ziņas. Bet jo vairāk mēs katrs pakļāvāmies viņam, jo ja lielāk brīnumi arī būs, jo lielāk izliešanās būs, lielāks viņa tuvums būs. Tāpēc iztiep savas rokas. Salīdināt šos. Slāva Tev, Kungs. Mēs liekam kopā upurus ar vajadzībām. Upuri atver debesis. Aleluja. Kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Kungs, par katru šo cilvēku, par katru šo dzīvi, Kungs. Mēs Tev lūdzam, ja Jēzus vārdā izlējies, Kungs, par šiem namiem, par šiem dzīvēm, Kungs. Lai Tavu labklājību, lai Tavu mīlestību, lai Tā izlīst par šiem namiem, Kungs. Lai katra šī problēma ir atrisināta, Kungs, Tavā vārdā, Kungs. Mēs Tev pateicamies un slavējam par to, ka Tu esi varens Dievs, ka Tu piepildi visu šīs vajadzības, Kungs. Ka Tevi ir dziedināšana, ka Tevi ir atbrīvošana, ka Tevi ir viss tas, kas šiem cilvēkiem ir nepieciešams, Kungs. Mēs Tev lūdzam, Kungs, pagodinies šo cilvēku dzīves, Kungs, lai ne ar spēku, ne ar varu, Kungs, bet ar Tavu garu notiek viss šeit dzīves, Kungs, šeit situācijas, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Halleluja. Mēs vēl prasīt Oskaru panākt šeit, kad mēs varētu lūgt visi kopā, sadodamies rokās, cik mēs varam, cik nu mēs te esam, maz mēs esam šodien šeit, bet tas atkal rāda to, ka mums ir daudz esam aizmiguši, jā? Jāmodien augšē, tāpēc, ka maz esam mēs. Halleluja, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs pateicamies, Tēvs, par Tavu šo Golgāta krustu, Tēvs. Kur Tu, Tēvs, piesit savu miesu pie šī krusta, kad Tu aizgāji, Tēvs, aizgāji līdz galām, Jēzu. Kad caur Tavām brūcēm, Tēvs, mums ir šī dziedināšana, caur Tavām brūcēm, Tēvs, mums atnāk, Tēvs, šī brīvība, Tev, caur Tavām brūcēm, Tēvs, mēs saņemam, Kungs, Tēvs, Tavu žēlastību, Kungs, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tēvs, par šo krustu, Tēvs, mēs pateicamies, Tēvs, par šo, kad es sūtīju savu dēlu, Tēvs, kas mums ir atraisījis, Kungs, Tēvs, lai mēs iziet ārā, Tēvs, šajā svabadībā, šajā brīvībā, Kungs, Tēvs, un mēs Tev lūdzam, Tēvs, lai šis gars, Kungs, Tēvs, kas ir latviešos, Tēvs, lai tas mūsos mostos, Tēvs, lai mūsos nāk, Tēvs, šī greizsirdība, Tēvs, bet visu šo te, Kungs, Tēvs, vēlēn nodomiem uz dzīves, lai mums nāk greizsirdība, Tēvs, par šo Rīgo kukaiņu, Tēvs, kas lien iekšā mūsos dzīves, Kungs, Tēvs, lai mēs to izārdam Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, lai tas nevar, Tēvs, mūs nomākt, Tēvs, lai nevar vēlēn nodomt, Tēvs, mūs dzīves nomākt mūsu sirdis, Tēvs, lai mēs vienmēr slavējam, Tēvs, Tevi, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tavai šo brīvību, Tēvs, šo garu, Kungs, Tēvs, ko Jēzus Kristus mums ir atstājis, Tēvs, un mēs Tev lūdzam, Tēvs, lai tas mostos, Tēvs, lai tas mostās, Tēvs, latviešu tautā, lai tas mostās mūsu zemē, Tēvs, lai tas mostās mūsu Latvijā, Tēvs, lai mūsu Latvijā nonāk Tavu svētā gara klātbūtne, Tēvs, par katru ikvienu sirdi, Tēvs, katru ikviens, kas nāks un pielūgs Tevi, Tēvs, lai Tava slava, Tēvs, nonāk, lai Tava slava, Tēvs, kompleksos, Tēvs, lai tas saprūk, Tēvs, lai ienāk Tava brīvība, Tēvs, lai ienāk Tava brīvība, Tēvs, mūsu zemē, Tēvs, lai tauta meklē Tevi, Tēvs, lai tauta zemojas, Tēvs, Tavā priekšā, Tēvs, lai tauta, Tēvs, piedzīvo Tavu klātbūtni, Tēvs, Tavu garu vadību, Tēvs, ka Tu, Tēvs, mūs ieved, Tēvs, šī absolītā zemē, Tēvs, ka Tu mūs ieved šajā žēlastībā, Tēvs, ka Tu mūs ieved šajā mīlestībā, Hallelujah, sinamandora masala bajei, era basiki.
tie, kungs, tēvs, kas nes tavu vēsti, tēvs, un palīdz mums, kungs, tēvs, nes tavu vēsti tautā, nes tavu vēsti cilvēkos, tēvs, pateikt tēvs cilvēkiem, liecināt tēvs, teikt pa šim lūkšanām, tēvs, lai tava atmo, tēvs, rosnās mūsu zemē, tēvs, mūsu Kurzemē, mūsu Latvijā, tēvs, lai tavs sēdēs gars var izlieties, tēvs, kirabā solarabā salabā džarabā kei, edabā solarabā kirabā solabā salabā džarabā kei, tēvs, lai tauta neskums, tēvs, lai cilvēki neizsīks, tēvs, bet jo tu, tēvs, gribi, lai kas nāks un saugs uz tevi, tēvs, tamties rosīsies augšā šis gars, tēvs, kas ir mūsos, kungs, tēvs, kas ir ielīgs mūsos, tēvs, lai vēlns nevar apslēpēt šo garu, tēvs, palīdz tēvs mums liecināt, tēvs, palīdz mums nes šo vēsti, tēvs, palīdz mums nes šo evaņģēlī, tēvs, palīdz mums tēvs taisīt seminārs, tēvs, palīdz mums tēvs sekot tev, kungs, tēvs, neklēt tevi, tēvs, nes tavu vēsti pār mūsu sevi, tēvs, Jēzus Kristus vārdā, kungs, amen. Halleluja. Pasak savam tuvākajam, tu esi brīnišķīgi radīts. Tu esi brīnišķīgi radīts, un tā ir patiesība. Un mūsu zeme ir brīnišķīga, mūsu tauta ir brīnišķīga. Mums ir brīnišķīga nākotne Jēzus vārdā. Lai svētais gars izmaina mūsu Jēzus Kristus vārdā. Lai viņš izmaina Jēzus vārdā. Esam atvērti. Halleluja. Es vēlreiz gribu atgādināt visiem, ka 28. Datumā Rīgā mums ir brīnišķīgs pasākums, šis te koncerts, un es lūdzu pieteikties, kas grib, kas varbūt pats nav vēl tā kā izdomājis, ka nu, tur viņš pats tiek ir kaut kā projām. Tu vēl nezini kā, bet tu gribētu vismaz to koncertu tikt, tad pie kartes tomēr. Ja mēs varbūt kādu vien, vismaz vienu mašīnu saorganizēsim, kaut kādi, ja varbūt ir kāds ciemiņš, kāds cilvēks, kas negrib, nu viņš tā parasti uz draudzi neiet, bet uz tādu kolosāku.